Re! Viss ēters ir te! 1934. Gada maijā Kārļa Ulmaņa apvērsuma laikā notikuma epicentrā atradās šī ēka. Tautas nams jeb arotbiedrību nams. Šobrīd ēka atkal grasās piedzīvot minētos vēsturiskos notikumus, tikai tagad interaktīvā izrādē jauniešiem ar nosaukumu Līdzinieki. Mēs pielīdzinām mūsdienas 34. Gadam visu notikumu, kas notiek. Mēs pielīdzinām demokrātiju, cīņu par demokrātiju toreiz ar cīņu par demokrātiju. Tagad mēs pielīdzinām pašu sevi cilvēkiem toreiz un meklējam kaut kādas paralēles. Par šī iestudējuma skatuvu kļūs visa ēka, no pagraba līdz bēniņiem. Ar izlaušanās spēles elementiem skatītāji paši varēs izdzīvot tā laika sociālo un politisko atmosfēru, izejot aptuveni 10 telpas. Skatītājs virzīs 3 dzejnieki – Čaks, Rainis un Ziemeļnieks. Un šādas formas izvēle nav radusies vēl. Šajā mājā atradās Rīgas strādnieku teātris 20. un 30. Gados. Un šis mākslinieciskais kolektīvs veidoja tādus iestudējumus, kādi līdz tam laikam Rīgā nebija redzēti. Un ieviesa ļoti dažādus jauninājumus, gan aktieru spēlē, gan scenogrāfijā, gan izrādes tēla veidošanā. Un mēs gribam darīt tāpat. Mēs gribam izdarīt kaut ko jaunu. Piemēram, darbībā izmantojot laikmetīgās dejas elementus. Mums ir kontaktdejas, visi laikmetīgās dejas, kustības, kā fiziskajā teatri. Viss kopā, lai radītu šo formu arī acimbaudā. Iestudējuma autori ir dejas un personības kultūras centrs Idejas māja, piesaistot Norvēģa teātra ansambli K13. Abu kompāniju mērķauditorija ir jaunieši. Arī šis projekts tiek definēts kā izrāde jauniešiem. Ar ļoti vienkāršiem paņēmieniem, ar ieinteresējošiem paņēmieniem, ko nozīmē atnākt uz izrādi un tajā piedalīties, mēs jauniešiem piedāvājam runāt par iespēju patiešām aktīvi būt līdzdalīgiem sabiedrībā. Un līdzdalīgiem sabiedrībā nozīmē būt atbildīgiem un tas nozīmē saprast arī savu politisko nostāju. Visas izrādes būs bez maksas. Pavisam 6 dienās arotbiedrību namā tās notiks 11 reizes līdz 17. oktobrim. Jānis Lācis, Mārtiņš Šalms, Latvijas televīzija.